Jāzeps Jermacāns no Briežu ciemu pagasta visam ir piruļa, jeb pie stūres. Viņš ir kolorīts autobusa šoferis, ģimenes galva, kuplai un mīlošai sešu bērnu saimei, tālredzīgs saimnieks lauku īpašumam, gan arī viens no galvenajiem aktieriem Baltinavas amatieru teātra palādas izrādēs. Labi, mīlī! A, ko sagojat? Tora, Dorpanavā? Izmaņa! I ko izaļarūs par godie? Kūdoks paļicis vai spraunūks? Mīlī, veseli vārušīs! Kas būs, tu ir redzies! Jāzeps ik reiz pirms katras mūsu viesošanās uzsver, ka kopā ar viņu būs arī sieva Vija. Mūsu laiku tev vēl kopā ar sīviņu arī braucat? Nu, dzīves pīkšanā pašā gribā. Ko? Ko jau ir sūļiets, prīkusi, bādos, nu, to ir braucām abējā. Tas, kā saka, izemocījos šoferē tīsības dabūju ceļovam. Nu, tī pazateicūtīs pogasta prīkšnīcai. Ka tevi salomoka bez tīsību braucie. Bet braucie ņemsimi jai vīglu mašīnu, jai traktori, jai man universāla sīva. Par 6 mēneši bija tīsības karmana. Jūra dzionulīgi bija C kategorija no sokuma, lai dabūtu D kategoriju. Es braucu un autobusu aizmugrē šoferi soka, pasažīri soka, skotīs. Apretīm braucošā mašīna kanālā gandrīz ībrauca, dēļ to, ka skatījos iz tevs. Ikdienā Vija Jermacāna ir skolotāja Baltinavas vidusskolā. Abi ar Jāzepu dalās noslēpumos arī par kopdzīves laimes atslēgu. Īdzer, broļ, lai tavu zeme atkal zīdieco. Vienodas intereses. Nu, abeji teatri spēlējam, abeji doncojam, abeji dzīdam, abeji atsapūšamies. Pēc vusa ešam visu laiku nu, nasko kūpā. Mocieties pīzapotīs. O to, ko teiksim, jā, viens tur sazadusmojos, otrs mēģina noklusanot tos dusmas. Jā. Es to ciešu vienādās špilcivīs. Nu, to Tolki man nateik ilgi pazadusmotīs, itei sočsmītīs, nu, voti, uzas uznās dusmēs. Aiz za to, ka jei jau rozasirdos, nu, var sutkus, pussutkus var narunot. Kā jūs par arī atrodat viens otru, kur īpazinatīs, kā tas bija? Ā, kur tā, baļļa? Citur jau nekur nebija, kur īpazētīs. Šogad mūsim opalo jubilē. 30. 30. Cik tad kupla saime jūsim ir? Mēsim viss pa poram. Jā. Seši. Seši bārni. Trīs metas, trīs dāli, viss ko vāk. Jūsim arī dāli brauc? Dāli tožā, jā, jau brauc. Vācokējām jau cik jau godi? Četri, jā, pīci jau godi tīsības iz autobusa. A jaunokīs pagojušajā godi, tas vidējis pagojušajā godi nulika. A jaunokīs, es domāju, vēl liks. Vidējo meita tožā nav problēmu braucai traktori. Vus, nu, jai tožā apsaprecējos, i vērs ir i zemnīgs. Nu, es izstrodoju vēl mums ugundziesējus, nu, globējus tādinam. Nu, mūsim jūs, ka vusi bārni brauc. Ar mašiņiem, bedālīm arī ir autobusu tīsības. Nu. Ja kur ir izbraukoti ceļi? Nu, ja tu ņemt avusa Eiropā, ir Rumānija, ot vēl Turcijā nāšu, bet to, ko ir plānu izbraucīns da Turcijās, ir Grīkija, nu, to saciesiem, o, Jezus, Zīmeļa Makedonijā, i Bosnija, nu, vopšē, vus Eiropā izbraukta, i Francija, i Portugaļa, Spānija. A ceļi atsaškirās Eiropā ir pie mūsu? Nu, skaidra bildi, kā atsaškirās. Bet ir vītas, kur ļoti leidzīgi ceļi, nu, mozinkī ceļi, nu, na jau bāni. Garākais brauciens līdz šim ir bijis 21 dienu ilgs, mērojot vairāk nekā 10 tūkstoši kilometru. Ceļā bieži vien gadās arī piedzīvojumi. Ar Jezepu nav garlaicīgi. Ļoti atraktīvs, pirmkārt jau šofers,
nekad nav garlaicīgi braucot ar jū. Ļoti arī droši ar jū braukt ir, lai arī iztots izavērtots pa gaisu, bet, nu, var sacēt, ka profesionāls šoferis braucīs. Nekodos bīstamos ceļos mums uz nav aizvedz par tiem godiem. Pagojušajā godī braucam nu, Portugāles, Spāniju. Nu, i ko, ceļā to na jau katru dienu brauci pa to pasauli, pa to valsti. Nu, i līki tema gudrenīka, nu, kur jau džiperes svatti i brauci. I pēc tam iz rūbežas, jau atpakaļ na Zagrebie grīsti. Slaunīs leikums, dūmoju, nu, kas būs, būs. Dabraucam upe prīkša i tilts. Iz tilta īrūbežojums 5 tonnas. Nu, dūmoju, autobusa mostim pasmiet. Nu, dūmoju, nu, ko, tos tilts, nu, neko izaveru, tos slaunīs. Ai, dūmojam, oj, tā atpakaļ brauks, ra, uvi, pori. A por braucam, a utra pusi svora īrūbežojums 20 tonnu stāv. Nu, to, divo, to, ne kuriozija. Savukārt Latvijā ir vairākas vietas ar vienādiem nosaukumiem. Tā reiz teātris aizbrauca uz Madonas pusi, lai gan vajadzēja būt Togrē. Jāzepam patīk pļāpāt un neuzmanības dēļ autobus uzpildīts arī ar nepareizu degvielu. Kai teikamu nam proteņam, tiek tam, kas sporta ruļs ir čagi, tam ir tā teiki ar proteņu. Autobusā teātra vīri izveidojuši savu grupu, ar kuru tagad priecē arī izrāžu skatītājus. Nu, nu, reminot svoj kastiem. Tu vari nestot, mēs to pat neko nejādām. Mēs ai Jezupu jau ešam to, diko, nu vīna pogasta, naušam to, diko, bet ešam vīna pogasta, aiz saimi dzīvoju vīna pogasta mola, a es ūtrā. Man jau tožā gribīs ar jo autobusu probraukt, bet es man nadūk, es prosu, es man nadūk braukt. Ot. Ja nebūs tās muzikas autobusā, es reizēm pats tī aizsū dzīdot pie stūres, nu tad mums porējiem jodzīt. Un nākamā sastāvdaļa teātra, protams, tas ir braukšana ceļā, braukšana, jo mēs te porunājam, pazasmējam, padzīdam, mieginājam, pātam, padzeram, suku padaram. Es skatuvies, mēs esam sābri, es pieļauju Antanu, es pieļauju Pīteri, mēs esam sābri, tī mēs esam ļoti draudzīgi. Nu, autobusā tož esam draudzīgi, sādzīdam kūpā. Tie soli aizstāv, pat tur ir vārdus, ar manā mugurī mēs spēlēm. Jo mani balti eņģeļu svāni, nav tas, kas tev ir jāmeklē. Ai, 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 A sev es nu pirku autobusu dzīve daspīdē, ka sagoja nodus tūlaik radzi aizlīdzie. To mēs braucam ai pogastu autobusu, so dieve pogasts aizrodiem. A pēc tam, ko sagoja to, aizlīdzie nadreikst, radzi nadreikst pelnīt naudas pogasts. Nu, pirku, nu, to teātrai, teātri probraukt, nu, to atziņi gribīs, ka jau prosa aizbraukt, kur nebejs ļauts paprīcie. Baltinavas amatieru teātris Palādas ir zināms visā Latvijā. Šogad svin 25. jubileju. Tam raksturīgas tieši latgaliskas vērtības. Iestudēto lūgu autori ir arī teātra vadītāja Anita Ločmele jeb Danskovīte. Antana Jannes jau 10 daļas. Ir arī citas Anitas rakstītos. Ko mēs esam, ko vīna saime jau. Viņu cūtru pazīstam. Jau cik godu esam kūpā bijuši. Rīkusi bādos. Šodien rodējam mēs no Antona Annes, Antona tragēdēju. Ceturto daļa,
Ontona tragēdija bija. Nu, pareizi, nu, ej, riskīgo tragēdija Ontonam. I tu atgūpi Anni, tiesi tu, i te Anni jau ai Pīteri namus. Nu, lai tu te nekoda tragēdija, te dzēvi. Lūdzu, pāri, cik tu labs, cik tu labs, cilvēci dzēvi. Ko tu tā nūgosti, ko vecu kače? A tev jau nav laika, tu aizdar tā citu. Jā. Man ontans nekot kopēju napad nas, a tevi apkolpoju nu prīkšas i pakaļas. Jāzeps Jermacāns un viņa ģimene kopā ar palādām ir jau no teātra darbības pirmsākumiem. Man tādas lūmas žits, ešu bejis pats pirmīs beju žits, pirmo muna lūma beja žida lūma. I pēc 20 godīm teipat izrodi beja, Otkal žids bejo, nu, tima pat skrūderdīnas silmačūs. Nu, pors lūmos ešu saimenīgs bejis, nu, to čau reizi daži beju ataudzējis drusku to das ūsasi. Nu, bordiņa tā nesago, man jau tādi, nu, nav ko citīm vecelīm, kad starā versai tādu bordu. Man tī tāds apskrīna ap zūdu, ko kamenei apčūkstu to das spalvinies, nu, i ūs, nu, kā tātī, nā, a ūsas to das, nu, neko beja. Īsliedzi ātrumā! Ir tādien pazaverī spīdžēļus. Nu, ko to tu agrok nevarēji pasķiet spīdžēļus? Man spīdžēļus gūda uztabā, nu, stāv, kur mēs tā spīdžu. Nā, jau gūda uztabā, kotrai mašiņē ir pa strek spīdžēļi. Nu, ko da zēmē? Kopi. Anni, ka būtu malnīs, Kris, nu, tu lai varētu sāciet, ka kopie ņemšiem mērkuzīnē svoj kodika ir. A ite ir sorkanīs, Kris, tuotot Anni. Itu zēmi īrāmsīgs, zini, ka tī ir medicīnas kopājies. Nu pat palādas Latgaliešu kultūras gada balvā Boņuks 2023 saņēma arī sabiedrības simpātiju balvu Žiks. Nav tas hobijs, tā ir kaut ko, es pat nezinu. Tāda kūpā sazaturiešanos. Vērtinavas vienām ļaužu pulciņām. Tas ir jauki. Man jau tagad ir mazbārni, ir bārni jau izasaistījušies. Tas ir jauki, ka tos pastāv, cerēsim, ka viņš jau pastāvies ilgi dikti. Tā, ka traki cilvēki sazavokoši kūpā. O, divus! Jūtu rokok, jūtu oļok teiki. Tranvajs ir taisni, autobus grīžos pa labie. Tādi dūmoj, Anni, dūmoj nazasteic. Un kad beidzot kājām gājies, pats pie savā auto tiek. Pašalais no auto priekā, brauc, Anni, brauc. Man korps stāvskas pāri nepaliek. Šūsies, ko dzēvē tos apmēram izskatuvies. Jū, Anni tā jau kotram personažam, nu... Tādu ir lūmu rokstā, nu, vot, kocis ir, vot, Marija tāda, nu, aicoļa smadzenī, nu, tāda ir Marija, nu, ko padarīsi, ka aicoļa smadzenī. Nu, es tāds pušiverīgīs, nu, tāds, kas uzu laiku pēc meitu dzonojos, ir žēniks, iešu bejis, iešu atā sairūziemi par tu, tie goldu pūrsvīs. Gribējām par izrādi pajautāt, kā patika? Ļoti patika. Ļoti patika. Patika mums. Mēs jau Dignājas parkā arī skatījāmies. Tur ar mums patika. Mums ļoti patika, kad brauc. Tas, ka latgaliski vai viss bija saprotams? Nu, bija saprotams. Nu, mēs jau cik tad mēs jau ar tie paši gandrīz. Sēlīja jau ar turpat vien ir. Dažādus transporta līdzekļus Jāzeps Jermacāns stūrē jau kopš bērnības. Darba gaitas ar to saistītas no 1981. Gada kļūstot par smagās automašīnas šoferi. Tāpat Jāzeps bija arī skolēnu autobusa šoferis. Tagad jau 10 gadus reisos brauc kā uzņēmējs. Bet būs par autobusu, ne jau tikai teātri vadēja, taču... Nu, nā, to pati citus, i bārnus, i bārnus, i babas, i visu, i vopši visi, kas brauc. Pogastā jau liloku tīsu iz autobusu atstrodau tī. Pogastā, nu, 94. 93. Gads laikam, ka īsoku pogastā iz autobusa školinīkus vodu. Nā, nu, tī to, voj, tī laiki bija lobi, tī breivo nebija cik pat ko laika.
nedēļē, pa nedēļē bārni, sazdīna svādīna, bija, kanešanā, ekskursējās, nu, ko jau ir ļaudz, braucie, dīzgon daudzie. Es to tādu anekdote pasaucēju iz bolvi, bolvu svātku, bolvu nūvada svātku, īdēvē tam diplomu, ko lobokajam šopienam atlaidam no domu. Tas tos, ko anekdotes jau školu likvidēja. Nu, vismaz paļdīs pēc cēl. Nu, ir paļdīs. Tas to, to. Tādi nesosoku, kuram, kā jau pagūdinos, es saku, es atrūs mani gevarienu darbu atlaist. Sāciesim, nu, vācai, ko ir čulksta, ir to vairā nāši vajadzīgs. Nu, to ir tie, tā dzīves realitāte. Školnīku nav ko vest, nu, ir darba nav. Taču grūtības Jāzepu darījušas tikai stiprāk un būt par šoferi, tā ir viņa sirdslieta. Saka, vod, ko tu to vari, ti aizbraucai babiņi, moja, kur tev josiet, ti nimsim pusdīna, kur nebēs dīna, bet tī lobī laiki bija. Nu, pirki žurnalu, kas jauns kioska īgoja Narvesenā. Ot, lūdzu, varēja palasiet mīrīgi žurnalu, mīrīgi gromatu varēja atsapūstīs. Nu, nimsim no to ikdīnas, nu, ikdīnas to, kas dvorā atvorā, to, ko tie voverie ritiņi, a visu laiku grīžīs ir grīžīs. Kad es vēl varbūt ir priekšrocēpus būt par šoferi? Var pasauli redzēt. Iz Rumāniju jobrauc. Ai autobusu vāku trošoperā. I tožā, nu, ot, kas ūtrīs, nu, kū jau pogastā, kū tu nimsi? Nu, par šoperi es soku, nu, sīva brauks. Nu, ot, i to, lūdzu, i tikai pasauli, nu, to saciesim redzēt jau. A, nebūtu tīsību, ir nātektu sēdētu sātā, a es ar jaunu meitu nezaklaidētu. Personīgi piedzēvēju tādu gadījumu, kad braucam iz kaut kuru, pa kaut kuru valsti, blokus bija sēdēja ūtrīstis šofers. Nu, Jēzupsis breitini bija, nu, tāds īsnauds drusku. Pavērēts, nienu ko, vot, prosta to, nienu ko redz, ka napātu ceļi braucam, vot. Tots jau mīkšējo sajūta. Visus darbus Jāzeps pieredzis arī kārtīgi un saulaicīgi darīt savā lauku sētā Kronīši. Es atcerunamies Brīžu cīmā pogasta Štiknovas cīmā. Dzims ešu Kvašņovas cīmā. Nu, tie kādu kilometri no itos vītas. I tei vairā nav teimoja, kuru tāvs nupirka aimoti nūdagā 2001. Godie. Nu, jau tie jau man cautu jaunumoja izcauta, kuru izcieļam par vosaru. Zīmā nūdagā raunais 40 godī. I ot vosarā es par zīmu materiālu sagrīžu, i vosarā mēs jau rudenī, jau septembrī īgojam ot itimā, ot ustabā guļējam mūsu te patis greidas jau septembrī jau. A to dzēvovam vagončikā. Tāvsai moti dzēvo pi sābru, nu ot tū laiku, kam ir moju izcieļam. Itē ir sīvas, itē ir rezidence. Bārni braucīja zitēni maizi, cepē, sīru sieja. Cik lala ir saimnīcē? Bet... Mūsīm kūpa aidālu ir, nu, 60 pori hektaru. Man ir 27 biologiskos, nu, idālam, dālam sait pie 60 hektaru laikam, nu, konvencialo. Auzas, mīži, kvīši, rudzi. Vienmēr ir gribējis būt tā šņitē savā dzimtajā pusī, vai ir bijuši reiži, kad gribētu uz kaut kur braukt prūjam? Pirmkārt, esam pīsīti tepat ar savu saimestību, jo ne tikai graudaugi, bet arī lupūpība mums jau ir gūsaudzējām, pīnunos, slaucam, nūdūdam. Es piecīsāk, kodi vordi nazinu, veceņa, raibola, zvaigzie. Gūsas, tas tož ir vaļas prīks. Es to skeitu. Bez vaļas prīka, nu, tī nekas nebūtu. Tad, kad bija breivīs laiks, ir no darba, nebija darba. Kāds periods bija mums, ir abiem nebija darba. Trīs gadus, tad mēs ļoti jauki padzēvām, braukojot.
Jā. Nu, bet tas ir tolkien tū laika ir bārni, kas var aizvītot. Ā, Jezups mums vienmēr dansēdēja kolektīvus visus. Viņš ir ļoti aktīvs tāds. Dziesmu svētkums, ka mēs savā laikā Deju kolektīvā pāri dansojām. Viņš dansoja, ir, izstūres brauca vai bija, vai viņš. Viena bija dziesmu svētka, ka viņi sazadalījies uz braukšanām, bija ar divīm autobusiem. Un arī, nu super, kas brauc priekšā tautu tērpos šoferi mums. Vispār mums ar Jezupu jolepojos. Es vispār apbrēnoju, jo ir to visu, ka es paspēju dvoravus izdarīt. Un braukt to, lai uz ceļos, jau ir viss ir noorganizēts to, ka viss jau vītā būs padarāts šitā, ka viņš ir pa ceļi. Lielākā vērtība Jāzepa un Viesa dzīvē ir tieši ģimene, un viņi aicina arī citus novērtēt savus mīļos un ikdienā tikties biežāk. Nu, saime te ir pirmā vītā. Lai bārni izprastu, ka saime ir stipra, ka saime viens otram palīdz, ja man prieks, ka muziņķī bārni skraida, mūsu saime ir stiprā. Es ar to teicu, varbūt es neizprotu, ko nozīmē stiprums, bet lielī bārni jau tu saproti, ja kur kas vajadzīga būs palīdzība, zin, ka saime palīdzies, lai vien kāds grūts breids ir. Un lai vai pie kura mēs pīdam, ko es smējos, lai vai kodreiz no grūši palīk, nav varbūt blokus vēra, aizēja vienalga pie kura bārna, hoc vai pie mozu apsačerīs un tad spāks tev rūnos. Paldies, ka atrodat laiku šodien atī, tam už varam turpinot, a šun to nevaram sivani nabagūtie. Ja, om to nam vistas, a man sivani dēt, to sacīsim, da citas reizi, tas goņau, kur netiksimies, ka naītie, to kur nebēs citur. Vosotu labāku i da citas reizes. A kādīlī, kādīsi! Pasaulē uzsodu daudz slavenu cilvēku, Ņūtons, Mendelejevs, uzsodi dzējnīki, rakstnīki, nu uzsodi atklāja, jūs sako, ir Jezups autobusa šofers. Sirds kā dāgi no ģinīs, līta teis priekšlīs, lakā rūska lūgi tems, sirdē daudz dūmu dzems, reitā pusie soka brūlāts, Nāvīts garumā sots, sirds kā tādi no ģinīs, līdā teis priekšlīs. Sirds kā tādi no ģinīs, līdā teis priekšlīs. Hoppā, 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 hoppā. Ir vos. Arī munam tētam vārds ir Jezups, i taidītī Jezupi arī ir, ar lalu humoru, plošu sirdi i dziļom pordūmam. Lels paļdis par būšanu sūplok, i sazatiksim nokušreiz.